Labvakar, skatītāji, pie televizora ekrāniem pulkstenes 7:00 laiks ziņām. Studijā Oskars Brasliņš un mēs sāksim ar šodien svarīgāko. Augstskolās mācības attālināti. Studenti par to priecājas. Patiesībā pat patīk attālināt mācīties, jo man mazāk laika paiet pucējoties un es varu vairāk koncentrēties mācībām. Pedagoga arodbiedrība un izglītības ministre apmainās ar asiem pārmetumiem. Demisija tomēr tiks prasīta. Ir nesamērīgi daudz resursu. Infrastruktūras, bieži vien arī cilvēka kapitāla, kas nav izmantots pēc sava potenciāla. Gribētos dzirdēt no ministres konkrētas reformas, pret kurām Lizda ir iebildusi. Slimnīcas aicina ziedot apģērbu. Kāpēc un kam? Skaidrosim RTV ziņās. Tie nav, piemēram, tikai bezpajumtnieki, bet arī cilvēki, pieņemsim, ar epilepsijas lēkmēm, kuriem gadās šīs veselības problēmas. Augstskolas šobrīd strādā pārsvarā attālināti. Pretēji pamatskolai, augstskolas studenti par šo ideju ir ļoti apmierināti, bet plašāk par to stāsta Lotāra Zariņš. Liela daļa Latvijas augstskola jau nedēļu pasniedz lekcijas attālināti, taču izņēmumi ir praktiskās nodarbības, kuras drīkst norisināties svaigā gaisā vai telpās, valkot sejas aizsargmaskas. Pedagogs var atrasties skolā, savā kabinetā, kas ir aprīkots, kurā ir pieejami mācību materiāli un no turienes vadīt šo online nodarbību. Iemesls attālinātai mācīšanai ir mazināt saslimšanas risku izglītības iestādēs. Slimību profilaks un kontrolas centra dati par pēdējām divām nedēļām liecina, ka COVID-19 infekcija visstraujāk izplatās tieši mācību iestādēs. Tikmēr studenti daudz nepārdzīvo, ka mācības norisinās attālināti. Laika pavadīšanai mājās un zināšana ieguvēja attālināti ir savi iegūmi. Patiesībā pat patīk attālināt mācīties, jo man mazāk laika paiet pucējoties un es varu vairāk koncentrēties mācībām. Lektori ir bijuši ļoti pretimnākoši, jo arī viņiem šis ir ļoti grūts process un visgrūtākais man personīgi noteikti būtu tas, ka tev ir ļoti daudz jāpiedomā, kā tu dali savu grafiku dienas. Patīk tas, ka tu vari piecelties tikai 5-10 minūtes pirms lekcijas sākuma, tev nav jāiet uz skolu, tur pat kafija pie gultas un tu klausies lekciju. Studenti un mācību spēki ļoti cenšas un mācās un, protams, aktīvi komunicē savā starpā, līdz ar to no kaut kādām lielām problēmām mēs cenšamies izvairīties. Tieši komunikācija ceļā, kas es uzskatu, notiek ļoti pozitīvi un ir ļoti, ļoti veiksmīgi. Studenti ekspektācijas par mācīšanos attālināti ir pozitīvas un pagaidām lielu starpgadījumu nav. Taču jaunieši saskars ar citām problēmām, kas apgrūtina pilnvērtīgi uztvert mācību vielu. Studentiem, kur nedzīvo uz vietas mācību iestādes pilsētā, sagādā grūtības braukšana tikai uz vienu lekciju. Būtu pēc iespējas racionālāk jāizvērtē tas, kā tomēr veikt šīs attālinātās mācības, jo būsim godīgi tas, ka ļoti daudz studenti tomēr mēro ļoti tālu ceļu arī uz šīm studijām. Un ja šīs studijas notiek daļēji klātienē un daļēji attālināti, tad šī situācija ir ļoti nedraudzīga studentu maciņiem. Zūd motivācija mācīties. Tu visu laiku esi mājās, tu visu laiku esi kaut kādā komunā, kaut kādā sabiedrībā, kas nav īsti skola, tu neesi augstskolas telpās un ir citas, neteiktu, prioritātes, bet prāts nav pie mācībām, prāts kaut kur citur. Vidzemes augstskolā norāda, lektors ir kā labs karavīrs un strādā jebkādos apstākļos. Lai gan studenti atzīmē motivācijas trūkumu, viens no veidiem, kā mudināt sevi koncentrēties, būtu kameras ieslēgšana lekciju laikā. Vēl profesionālāk lekcijas varētu nodrošināt, ja būtu pienācīgs finansējums. Nav jau noslēpums, kad augstskolas pašas risina šos finansējumu jautājumus, vairāk piesaistot pašas projektus. Protams, varētu vēlēties arī vairāk finansējumu. Tieši, kas ir saistīts ar šiem tiešsaistes līdzekļiem. Attālinātās lekcijas augstskolās ir paredzētas līdz decembra beigām, bet noslēguma termiņš nav akmenī kalts. Viss būs atkarīgs no COVID-19 saslimšanas rādītājiem. Lotārs Zariņš, RTV. Tikmēr Rīga nolēmusi attālināti ļaut mācīties arī 5. un 6. klašu skolēniem. Iemesls šādam solim ir tāds, ka galvaspilsētā COVID-19 statistika nav iepriecinoša. Jau 2/3 inficēšanās gadījuma tiek fiksēti tieši Rīgā un visstraujākā slimības izplatība vērojama izglītības iestādēs un bērnu kolektīvos.
Un turpinot par izglītības tematu, starp pedagogu arotbiedrību un izglītības un zinātnes ministri Ilgušu Plinsku notiek arvien asāka vārdu apmaiņa. Arotbiedrība vēlas ministres demisiju. Ministre pārmet sistēmai, pielāgoties jaunajiem apstākļiem un arī pašiem veikt iekšējas pārmaiņas. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība norādījusi uz ministres Ilgušu Plinskas neatbilstošiem atbalsta mehānismiem mācību spēkiem. Mēs saprotam, ka pilnīgi visu nevar atrisināt, nu, atļaušos teikt, rīt brokastīs, ja? Bet būtu skaidri jābūt konsekventam šim resursu nodrošināšanas plānam, pie tā jāpieturās, lai nozarē strādājošiem ir šī nodarbinātības stabilitātes sajūta. Savukārt izglītības un zinātnes ministrijā norāda, arotbiedrība pati neskārto sistēmu, lai veicinātu jaunu reformu integrēšanu pašreizējā mācību sistēmā. Mulsina, ka Līzda iestājas par reformām, kas ir saistīts ar finanšu resursu pielikšanu, bet vai nu neizprot, vai nu nepārstāv šo viedokli, ka principā, analizējot Latvijas situāciju, mēs redzam, ka gan augstākajā izglītībā, gan vispār izglītojošās skolās mums ir nesamērīgi daudz resursu. Infrastruktūras, bieži vien arī cilvēku kapitāla, kas nav izmantots pēc sava potenciāla. Šuplīnska arī atzīmē, Līzda ir iebildusi pret vairākām reformām, taču arotbiedrība saka pretējo. Gribētos dzirdēt no ministres konkrētas reformas, pret kurām Līzda ir iebildusi. Es šobrīd tiešām pat nevaru iedomāties, pret kuru no reformām, tādām būtiskām reformām mēs būtu iebilduši. Bet tas gan, ko mēs darām, mēs regulāri sniedzam priekšlikumus un arī iebildumus par reformām, ja mēs redzam, ka tām nav pietiekami resursi, lai tās nozarē strādājošais, kuram ikdienā tās politikas veidotāji pieņemtās reformas ir jāīsteno, ja mēs redzam, ka nav pietiekami dažādi resursi. Līzdā pat atminas gadījums, kad ministrija skolām likusi šķēršļus sadarboties ar arotbiedrībām. Citādāk varot tikt samazināts finansējums attiecīgai mācību iestādē. Ir bijušas situācijas, ka tiek pateikts, ja jūs būsiet ar Līzdu, piekritīsiet Līzda viedoklim, tad sakos viena vai otra kāda aktīvāka darbība no ministrijas puses, kas saistās arī ar finansējumu pārdali. Ja Līzda neatradīs vienotu ceļu ar IZM, tad arotbiedrība varētu prasīt ministres demisiju. Mērs ir izsmelts, bet katrā ziņā to, ko mēs aicinām, ministri uz tikšanos, izrunāt atklāti cieņu pilni profesionāli ar argumentiem, meklēt kompromisus, un ja nav šo kompromisu, ja mēs joprojām viens otru nesadzirdam un spēlējam demokrātību, tad mēs aicināsim padomi balsot par demisijas pieprasīšanu. Taču arī ministres nostājas stingra, sakot, ka sarunas ar arotbiedrību noris bieži un ka pārmetumu vietā vairāk būtu jārīkojas arī pašiem. Nākamā tikšanās reize arotbiedrībai un ministrijai būs novembra vidū, kur arī šķirties, vai Līzda pieprasīs ministres demisiju. Lotārs Zariņš, RTV. Liepājā atkal aktualizējas jau pavasarī atklāto problēmu saistībā ar viedierīču trūkumu vairākās maisaimniecībās. Tikmēr skolas, kur mācās bērni ar īpašām vajadzībām, labprāt izmanto valdības atļauju turpināt mācības klātienē, jo daudziem audzēkņiem attālināts mācību process nesot iespējams viņu veselības stāvokļa dēļ. Turpina kolēģi no Liepājas. Liepājas izglītības pārvalde sāk uz skolu aptauju, lai apzinātu iespējamās problēmas attālinātajā mācību procesā. Kā viena no tām joprojām tiek minēts viedierīču trūkums. Lai gan tagad izglītības pārvaldes vadība nemin konkrētus skaitļus, augusta beigās tās darbinieki medijiem ziņoja, ka viedierīču Liepājā trūks 31 ģimenei ar skolas vecumu bērniem. Ja situācija pasliktināsies, un jāizpilda ir nosacījums, 30% ir jābūt tiešsaistē, kur mācības spēks strādā ar attiecīgo klasi. Neapšaubām satraukums rodas, ko darīt pie nosacījumi, ja ģimenē ir vairāki bērni un mājās ir tikai viens dators. Tāpat pedagogs, kuram ir jāstrādā no mājām, bet ir stacionārais dators, kuram nav kamera. Liepājas izglītības pārvalde plāno vērsties pie izglītības un zinātnes ministrijas, lai runātu, kā šo problēmu kopā atrisināt. Atgādinām, ka sākoties attālinātajām mācībām pavasarī Liepājā bija apzināts 83 ģimenes, kurām nebija moderno tehnoloģiju skolēnu mācībām. Toreiz ministrija liepājniekiem piešķīra vairāk nekā 100 planšetdators un mobilos telefonus. Vairākas viedierītes uzdāvināja arī Purziņa ģimenes fonds un citi ziedotāji, taču pilnībā šī problēma acīmredzot nav atrisināta. Īsi pirms jaunā
jaunā mācību gada sākuma apmeklējot Liepāju izglītības un zinātnes ministrē, žurnālisti jau uzdeva jautājumu par turpmāko valsts atbalstu šajā jomā. Valsts noteikti gādās par to, lai sociāli maz aizsargātās daudzbērnu trūcīgās ģimenes patiešām tiktu atbalstīts un viņām būtu šīs vienlīdzīgās iespējas, bet noteikti katram individam viņa iespēja robežās arī ir jāsako savu bērnu izaugsmai. Runājot par vecāko klašu skolēnu ēdināšanu, Liepājas pašvaldība šoreiz izlēmusi atteikties no pavasarī ieviestajām un daudzu kritizētajām pārtikas pakām. Tagad skolēni, kur mācās attālināt katru darbdienu ierodoties savā izglītības iestādē, lai paēst siltas pusdienas. Inficēšanās risku pēc pārvaldē teiktā šajā gadījumā samazinot pusdienotājiem noteiktie ēšanas laiki. Grafiks, kad viņš, teiksim, no attiecīgi var ierasties, tad, kad pusdienas tiek servētas, ja viņš atnāk un tāpusdieno. Savukārt speciālās izglītības iestādēs bērniem ar īpašām vajadzībām mācības visām klasēm joprojām notiek klātienē. Vienā no tām Liepājas Līvupes pamatskolā skaidro, ka katrā klasē mācās ne vairāk kā 12 līdz 13 bērni, un klases sadalītas grupās, kas cita praktiski nesatiek, tādējādi maksimāli samazinot inficēšanās risku. Vecāki ir tie, kas vairāk uztraucās par to, ka viņiem būs jāpatur mājās šie te bērni, jo bērni ar smagajiem attīstības traucējumiem viņus jau vispār tad ir vajadzīgs pieaugušais, kas viņus mājās visu laiku pieskata un tad līdz ar to vecākiem tās ikdienas gaitas nav iespējams pašvadīt mācīšanās, tas nav par mūsu skolas bērniem. Liepājas izglītības pārvaldē neslēp, ka arī daudziem veseliem bērniem vispār izglītojošajās skolās attālinātās mācības rada grūtības apgūt zināšanas, tāpēc vēl jādomā, kādas būtu individuālo konsultāciju iespējas. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme. Skrundas vidusskola varētu būt viena no tām, kas reformas dēļ zaudēs savu statusu. Vietējie iedzīvotāji ir satraukti par šādu iespējamu scenāriju, bet plašāk stāsta kolēģi no Skrundas televīzijas. Pārmaiņas, kuras būs jāpiedzīvo trešdaļai Latvijas vidusskolu, šāds solis gaidāms nākamajā mācību gadā, kad tiks uzsākta Izglītības un zinātnes ministrijas izstrādātā skolu tīkla reforma ar mērķi nodrošināt kvalitatīvu mācību procesu un motivējošu mācību vidi. Plāns paredz kritērijus skolēnu skaitam vidusskolā un rezultātus, kas būs jāsasniedz centralizētajos eksāmenos. Ja skolas tos nevarēs izpildīt, tad nesaņems daļu valsts budžeta finansējumu. Pārmaiņas skars arī Skrundas vidusskolu. Šobrīd mēs tos kritērijus izturam, ir tomēr jāskatās, kāds ir tas ieguldījums tajā vietā. Jo viens ir tas, ja patiešām skolēnu un ģimenes izvēlas, lai bērni neapgūst vidējo izglītību. Un iespējams, ka viņi var apgūt profesionālo izglītību vai vēl ko, protams, tas viss ir. Bet tai pašā laikā, manuprāt, ka laukos tieši saistībā ar reģionālo reformu būtu jāstiprina šī izglītības ieguve. Šobrīd Skrundas vidusskolas posmā mācās 29 skolēni. Lai nākamajā mācību gadā skola varētu saņemt valsts atbalstu, tai papildus jāuzņem 11 skolēni. 40 jau ir tāds neliels izaicinājums, bet pie tā, ja katrā vidusskolas klasē būtu 13-14 bērni, tad arī mēs šo rādītāju varētu sasniegt. Tāpat būs jāgarantē arī kvalitāte, ko vērtēs pēc centralizēto eksāmenu rezultātiem, kuros skolēniem jāsniedz vismaz 40% pareizu atbilžu. Šobrīd šis nosacījums tiek izpildīts tādos mācību priekšmetos kā angļu, krievu un latviešu valodās, kā arī Latvijas un pasaules vēsturē. Grūtāk ir matemātikā. 2019.–2020. Mācību gada centralizētajā eksāmenā tika sasniegts 31%. Ja nākamajos gados kāds no kritērijiem netiks izpildīts, tad skolu iespējams nāksies pārveidot par pamatskolu. Nu, ja neizdodas kaut ko no tā sasniegt, tad ministrija mainīs atalgojumu sistēmu un nefinansēs pilnā apmērā skolu. Un tad jau tas būs atkarīgs no jaunajiem deputātiem, kā viņi lems, vai pašvaldība palīdzēs vai nepalīdzēs. Protams, ir arī iespējas veidot dažādus sadarbības līgumus ar citām skolām, un tas varbūt nav tā, ka uzreiz skolu neslēgs. Ir dažādi veidi, kā šos jautājumus risināt. Neizpildot kādu no kritērijiem, pirmajā gadā skola zaudēs mīnus 20% no valsts finansējuma. Ja prasības netiks izpildītas vairākus gadus pēc kārtas, tad vidusskolas posms no valsts netiks finansēts. Tas tiks atstāts pašvaldības ziņā, vai vidusskola uzturēt vai nē.
Mana nostāja vienkārši ir tāda, ka Skrundas vidusskolas posmam ir jābūt. Rīgas gudrie prāti vairumā skatās uz lielajām pilsētām. Ir tikai saukļi kaut kādi, ja, piemēram, laukiem būt. Nu, lai lauki būtu, ir jābūt arī bērniem, ja, un ja visi bērni aiziet uz lielajām pilsētām, tad nu, ir tā kā ir, nu, kādiem laukiem būt. Jana Spriņģis meita uzsākusi mācības otrajā klasē. Mamma uzsver, ka vidusskola šobrīd kalpo kā drošības pilvens, jo raugoties nākotnē, meitai būtu pieejama kvalitatīva izglītība tepat pilsētā. Es uz reformu skatos to, ka tam noteikti nevajadzētu tā būt, un ka Skrundā skola ir ļoti nozīmīga un vajadzīga, un tas mums ir, es nezinu, visa dzīvība te notiek. Uzsākot 2021. gada mācību sezonu, lielākajās pilsētās vidusskolu posmā būs jāmācās vismaz 120 skolēniem. Ar gaidāmo administratīvu teritoriālo reformu minimālais skolēnu skaits administratīvajos centros būs 90. Tālāk uz novadu centriem 40, bet uz skolām, kas atrodas pierobežā, attieksies īpaši noteikumi. Tur pietikšot ar 25 skolēniem vidusskolas posmā. Anna Kožarenoka, Matīs Lejas, Skrundas televīzija. Šobrīd slimnīcas Latvijā aicinātas darboties tā sauktajā oranžajā režīmā. Ar pilnu gatavību iespējamam COVID-19 pacientu skaita pieaugumam šīs nedēļas beigās un jaunedēļ. Šeit runa gan par pastiprinātu masku, dezinfekcijas līdzekļu lietošanu slimnīcu personālam, gan par veselības aprūpes pakalpojumu sniegšanas veida pārorganizāciju. Turpinājumā Liepājas kolēģu stāsts. Līdz šodienas pēcpusdienai stacionāros ārstējās 182 COVID pacienti. Pēdējo nedēļu laikā viņa skaits ir pieaudzis par 7-10% no visiem pozitīvajiem COVID-19 pacientiem. Tas pēc eksperta domām varētu tuvākajā laikā palielināties līdz 12,5%, ņemot vērā slimnīcas potenciālo lielo noslodzi, veselības ministrija strādā pie noteiktām aprūpes sistēmas pārorganizācijas vadlīnijām. To ietvaros slimnīcām būtu jānodrošina aptuveni 20% no kopējā gultas skaita neatliekamiem pacientiem. Tiem slimniekiem, kur slimnīcā nonāks pēc izmaiņu stāšanās spēkā, būs jāpaliek tās sauktajās tranzīta nodaļās, kurās tikt nogādāt cilvēki ar aizdomām par COVID-19 un pēc diagnozes precizēšanas tikt lemts par tālāko ārstēšanu. Kamēr varēs nodrošināt šīs 20% brīvās gultas un varēs uzņemt neatliekamos pacientus un katra ārstniecības iestāde pratīs organizēt savu darbu, tad arī šie plānēti pakalpojumi nebūtu jāierobežo. Kas attiecas par pavasari, tad bija tā situācija savādāk, jo tad nebija tik liels saslimušo pacientu skaits, bet trūka individuāla aizsardzības līdzekļu. Jau šobrīd, lai veiktu operācijas vai cita veida manipulācijas, ir jānodrošina COVID-19 tests. Arī valsts mazajās slimnīcās ir šī pati kārtība, taču atšķirs rīcība, ja pacientam tiek konstatēta inficēšanās. Piemēram, Priekulas slimnīcā divas reizes nedēļā tiek dot iespēju veikt COVID analīzes uz vietas, un ārstniecības iestāde šobrīd esot pilnā gatavībā ciņā ar vīrusu, taču šobrīd apkalpot COVID pacientus tā nedrīkst. Priekulas slimnīcā neviens COVID-19 gadījums līdz piektdienas pēcpusdienai nebija atklāts. Absolūti aizliegta, kā jau visur. Klientu vai pacientu apmeklējums, tad arī, protams, temperatūras mērīšana divreiz dienā arī personālam. Un pie mazākas aizdomas, protams, tā izolācija, nu tas to visu, kas prasa epidemiologi. Ja būs tāds pacients, protams, mēs sauksim atro palīdzību, ja izolēsim viņu, tā ka tas, kad to pārēd noteikumi, ja, un tad sauksim atro palīdzību, viņš tiks vests uz infektologijas nodeļu Liepājas slimnīcu. Liepājas reģionālā slimnīcā uz nedēļu atceltas lielās plānveida traumatoloģijas operācijas, ņemot vērā pozitīvos COVID-19 gadījumus šajā nodaļā. Operācijas notiek tikai akūtos gadījumos, kuras veids dienas stacionārā. Līdz ar saslimstības palielināšanos un iespējami lielāku COVID pacientu skaitu slimnīcā, infekciju un iekšķīgo slimību nodaļa tiek pārprofilēta tikai par pre-COVID un COVID pacientu nodaļu. COVID pārbaudes veikts 150 slimnīcas darbiniekiem, un līdz šim saņemtie testa rezultāti ir negatīvi. Iestādes vadītājs Edvīns Striks pagaidām atteicās komentēt slimnīcas gatavību COVID-19 iespējamiem pacientu skaita pieaugumam, norādot, ka vispirms esot jāsaņem valdības noteiktās vadlīnijas slimnīcām, kas medicīniskajām iestādēm tiks izplatīts šīs nedēļas beigās. Jānis Spruģis Cīnis, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Bet slimnīcas aicina ziedot apģērbu pacientiem, kuriem pēc avārijām, operācijām, laikmēm mediķi spiesti drēbes sagriezt vai sabojāt. Šādam aicinājumam jau atrastas dzirdīgas ausis. Plašāk stāsta Santa Adamsone.
Džemperi, jakas, bikses un krekli. Šādas lietas trūkst arī cilvēkiem, kuri pēc nelaimes gadījumiem nonāk mediķu aprūpē. Cietušo apģērbs visai bieži ir aptrēpīts, saplēsts un citkārt, lai apkoptu brūces un glābtu dzīvību, mediķiem apģērbu nākas sagriezt. Tas ir ikdienišķas situācijas. Ļoti bieži pēc palīdzības vēršas cilvēki, kuru... Varbūt materiālais stāvoklis nav tik spošs vai arī kuriem nevar tuvinieki ātri sagādāt apģērbu. Un tamdēļ mēs aicinātu un būtu atvērti, ka tīras izmazgātas drēbes piegādātu mūsu neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnika. Slimnīcā nonākušajiem nav ko ģērbt, tamdēļ bieži Rīgas Austrum klīniskās universitātes slimnīca aicina ziedot derīgu un vēl valkājumu apģērbu. To var izdarīt pavisam vienkārši, atbraucot šeit Hipokrāta ielu 2 un piezvanot pie klīnikas durvīm. Mēs tikai gribētu pateikt, ka... Tie nav, piemēram, tikai bezpajumtnieki, bet arī cilvēki, pieņemsim, ar epilepsijas lēkmēm, kuriem gadās šīs veselības problēmas, kuri tiek atvesti ar neatliekamās medicīniskās palīdzības transportu šajieni. Proti, tā ir diezgan plaša cilvēku kategorija. Tikmēr zināms, ka Valmieras bibliotekas kolektīvs gatavs palīdzēt un visai bieži iesaistās šādās labdarības un ziedošanas aktivitātēs. Pirmo reizi es kaut ko tādu dzirdēju, ka viņiem ir nepieciešams drēbes tādās lietās, bet tiešām ir ļoti daudz tādas jomas, kur mēs neko nezinām, ka varētu būt kaut kāda tāda vajadzība. Esam arī iepriekš vākuši kaut kādas tādas lietas, ko kaut kur nodot, un šī mums pajautāja, piedāvāja, un jā, mums arī katram mājās kaut kas ir, ko mēs varam iedot, un mēs esam vienmēr priecīgi to arī darīt un atbalstīt. Valmieras bibliotēka, ziedojot dažādas lietas, atbalstījusi arī citas organizācijas. Tā vienlaikus ir arī zaļa domāšana, jo aptuveni 5% no sadzīves atkritumiem ir apģērbs, kas dabā sadalās tikai 200 gadu laikā. Tās lietas tomēr krājās un protams, ir arī ziedošanas punkti, kur mēs ik pa laikam aiznesam, bet tad, kad mums parādās šāds jautājums, tad mēs atnesam te tā kā džemperi, jakas, varbūt kaut kādas bikses arī. Pēc Latvijas zaļā punkta veiktajiem aprēķinājiem zināms, ka 50% vairs nevajadzīgu apģērbu ziedo. Piemēram, maznodrošinātajiem, trūcīgajiem, daudzbērnu ģimenēm, cilvēkiem, kuru mājoklis cietis uguns nelaimē un līdzīgi. Santa Adamsone, Marks Ēķis, RTV. Bet turpinot par inficēto statistiku, jāteic, ka aizvadītajā diennaktī veicot vairāk nekā 6000 testu, fiksēts 251 jauns COVID-19 inficēšanās gadījums, bet pozitīvo gadījumu īpatsvars pret testētajiem pieaudzis līdz 4,2%. Savukārt pēdējo 24 stundu laikā slimnīcās ievietoti kopumā 36 COVID-19 pacienti. Līdz ar to kopumā stacionāros pat laban ārstējas 182 sasirgušie. Nereti pacientiem, kuri tiek stacionēti ar negatīvām COVID-19 analīzēm, saslimšana ar jauno koronavīrusu atklājas tikai vairākas dienas pēc uzturēšanās slimnīcas nodaļā. Tā šodien paziņojusi neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktore Liene Cipule. Vīrusa inkubācijas periods var sasniegt 14 dienas, līdz ar to nevienmēr pacienta stacionēšanas brīdī ir iespējams iegūt pilnu un objektīvu informāciju par tā saslimšanu. Savukārt pēdējā laikā vidēji ikdienakti mediķi stacionē ap 25 līdz 30 cilvēkiem ar COVID-19 vai aizdomām par to. Jēkabpils pilsētas pašvaldība šonedēļ izsniedz pārtikas pakas tiem skolēniem, kuriem parasti tiek nodrošinātas brīvpusdienas, bet kuriem COVID-19 izplatības dēļ šobrīd noteiktas attālinātās mācības. Plašāk stāsta Vidusdaugavas televīzija. Pārtikas paku izsniegšana tiek organizēta visās trīs Jēkabpils vispār izglītojošajās skolās, tostarp arī Jēkabpils 3. Vidusskolā. Paku dalītāji ievēro visas COVID-19 drošības prasības un arī lielākā daļa saņēmēju apzinīgi izturas pret noteikumiem. Visi ievēroja distansi, te bija vairāki bērni, arī bērnu vecāki bija.
Nu, bariņš varbūt kāds bija 15 un visi stāvēja pa nu, godavārs, nu, 2 metri un var, nu, varbūt, ka kāds arī mazāk. Un arī parakstoties un paku saņemot, neviens nesteidzās, visi pa gabaliņu pareizi, jā, Mandiņa? Jā. Jā, tā bija. Tā kā es vēl noteicu, ka labi audzināti bērni trešajā vidusskolā. Jā. Nu, tā, mēs tā mierīgi, mums ir saraksts. 7. Klašu, 8. 9. Klašu. 10. 11. Jā, vidusskolas, jā. Un tad mēs, ko mēs vispirms darām? Iedodam parakstīties, nu, paprasam klasi uz ardu, iedodam parakstīties un tad dodam papu. Jā, un sakam, lai viņiem laba veselība. Pārtikas pakas pienākas visiem brīvpusdienu saņēmējiem, kuri šobrīd mācās mājās, tātad visiem 7. līdz 9. klašu skolēniem, kā arī vidusskolēniem, kuri nāk no daudzbērnu vai maznodrošinātām ģimenēm. Pēc pakām varēja doties gan paši audzēkņi, gan viņu vecāki, uzrādot dokumentus. Es uzskatu, ka tas ir ļoti pozitīvi, jo ir tiešām ģimenes, kurām ir vajadzīga šī pārtika. Un, ja, nu... skolā bērns ēd vienkārši pusdienas, tad mājās ņem tāpat ir jāēd. Apsveicami, ka pašvaldība sniedz šādu iespēju skolēniem. Katram skolēnam paredzēta viena pārtikas paka, kurā ietilpst milti, eļļa, cukurs, rīzi, makaroni, 3 āboli, brokastu pārslas un 3 piena paciņas. Tu rīgi bēst, jo? Sandra Pēgļikalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Miljons eiro par pagalmu labiekārtošanu, bet operatīvo dienestu automašīnas tik un tā nevar piekļūt ēkām. Tas vēl viens no tematiem RTV ziņās turpinājumā. Latgales zirgaudzētāju vidū bieži izskan viedoklis par kvalificētu zirgu vetārstu piemības trūkuma reģionā. Īpaši problēma kļūst izteikta, kad ir nepieciešama steidzama palīdzība. Tiek minēts, ka situācija ir tāda, jo Latgalē paliek arvien mazāk saimniecību, kas nodarbojas ar zirgu audzēšanu. Kas nozīmē, ka vetārstam nav plašu darba iespēju. Uz to norāda arī paši speciālisti. Turpina Latgales reģionālās televīzijas kolēģi. Riebiņu novada zirgaudzētava auļa ir viena no lielākajām Latgalē. Pašlaik audzētavā ir ap 70 šķirnes zirgu pārsvarā, tie ir Vāc Oldenburga šķirnes un Latvijas siltasinis. Lielākā to daļa tiek pārdota uz ārzemēm. Sporta zirgu audzēšanas nozare valstī tikai attīstās un zirgaudzētājiem nākas sastapties ar dažāda veida grūtībām. Latgalē tā ir zirgu vetārsta pieejamība. Tas ir tieši tāpēc, ka vetārsts ir aizņemts. Jo slodze vetārstiem Latgalē ir ļoti liela, un viņu gandrīz vispār nav. Ko tajos gadījumos jūs darat? Nu, man ir paveicies ar to, ka man ir ļoti, ļoti zinošs staļļa pārvaldnieks, Juris. Bez viņa es vispār nezinātu, ko darīt tādās situācijās. Jurim ir ļoti liela dzīves pieredze, tāpēc viņš var sniegt kaut kādus padomus, bet viņš nav vetārsts. Zirgu vetārstu trūkums ir viena no biežāk sastaptajām problēmām Latgales zirgaudzētāju vidū. Bieži vien palīdzība tiek sniegta pašu spēkiem vai tiek meklēta ārpus reģiona. Latviešu šķirnes zirgu audzētāju asociācijas valdes locekle pieļauj, ka viens no iemesliem varētu būt mazs lielo zirgu saimniecību skaits, jo salīdzinot ar citiem Latvijas reģioniem, kur ir vairākas lielās zirgaudzētāvas, šeit vetārstiem nav tik plašas prakses un darba iespēju. Nav tā, ka šo vetārstu, kur ir tieši specializējušies zirgkopībā, ir pārpārēm. Bet, kā jau minēju, varbūt iepriekš ir šis nelielais zirgu saimniecību skaits. Nosacīti varbūt arī tā varētu būt maksātspēja. Cik tas izmaksā, ja viņš brauc no tukuma? Apmēram no tukuma bija 60, nu un plus pakalpojums, bet... Parasti šie cilvēki, kuri brauc, viņi cenšas un mēs cenšamies saveidot tādu kā vairāku saimnieku apmeklējumu. Un tad tās ceļa izdevumi izdalās uz galviņām. Nu, un, protams, katrs samaksā par savu pakalpojumu. Nosadīts, es aizņems. Nav tā, ka no rīta līdz vakaram tu strādā. Nu, ir tādas dienas, jā, kad ir pārveida kaut kādi darbi lielākās saimniecībās. Jā, tā diena ir pilna. Tāda ar nepārdzāvstu darbu. Īstenībā Latgalē trūkst zirgu, nevis speciālisti, ja būs zirgi, būs arī speciālisti. Lai tas zirgu speciālisti algu nopelnītu, teiksim tā, ja, tad nu, viņam ar Latgaliem zirgiem viņam noteikti nepietiks. Šeit jau zirgas tu
tādā, nu, perifērijā, un kur ir dažādi dzīvnieki, tu nevari specializēties tieši uz vienu dzīvnieku sugu, jo tas ir, nu, tu nevari ar to arī, tā saka, nopelnīt algu. Ja ieplānotās ārsta vizītes ir iespējams saskaņot laicīgi, tad gadījumos, kad ir nepieciešama steidzama palīdzība, speciālists no tālākās pilsētas atbraukt nevarēs, norāda Ligita. Bet ārsta tuvums un sasniedzamība ir noteicošs faktors, piemēram, zirgu dzemdībās, kas ir vissaspringtākais laiks gan pašiem zirgaudzētājiem, gan speciālistiem. Bija gadījumi, kad, piemēram, pa nakti vajadzēja braukt? Jā, ir mums tādi arī gadījumi. Andris parasti ir, viņš mums palīdz. Es zinu, ir arī tādi gadījumi, kad viņam pašam tajā naktī ir izsaukums pie cita zirga vai pie cita dzīvnieka. Un tad mums arī pašiem jātiek galā. Ļoti daudz tādu gadījumu, jā. Nav tā, ka visu nakti jāstrādā, bet divas reizes ir jāizbrauc kaut kur. Ne katra nakti, bet no diezgan bieži. Pārsvarā tās ir pēc dzemdību slimības un dzemdības. Es nebraucu nekur cilvēr tālu, tāpēc, ka tas nav, nu, tam nav laika. Viens, otrs, tas, ka ārstēt dzīvnieku kaut kādas, nu, vai operācijas, vai tas kaut kur ļoti tālu, ja esi, tad tas ir, ja kaut kas notiek, kaut kāda komplikācija, pēc tam, nu, tu nevari fiziski, nevari izbraukāt. Pašlaik vienīgā vieta, kur zirgiem tiek sniegta plaša spektra medicīniskā palīdzība, ir Latvijas Lauksaimniecības Universitātes veterinārā klīnika Jelgavā, kas skaitās arī modernākā veterināra medicīnas klīnika visā Baltijā. Svetlana Dudarina, Kārvis Gaidlums, Andrijs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Liepājā jau vairākus gadus pašvaldība īsteno līdzfinansējuma programmu mikrorajonu pagalmu labiekārtošanai. Tam piešķirot noteiktu naudas summu, piemēram, pērn pašvaldība šim mērķim atvēlē nepilnu 1 000 000 eiro. Lai arī šajā laikā ir sakārtoti daudzi dzīvojamo māju iekšpagalmi, gan operatīvo glābšanas dienestiem, gan atkritumu apsaimniekotājiem, joprojām iedzīvotāji neapzinīgi novietoto automašīnu dēļ ir problēmas piekļūt konkrētām vietām. Daudz dzīvokļu mājām piesaistīto zemesgabā labiekārtošanas finansējuma konkursu pašvaldība organizēja jau kopš 2013. gada, un šajā laikā labiekārtot aptuveni 149 dzīvojamo māju pagalmu, tajā investējot 5,4 miljonus eiro. Šogad notiek 16 māju zemesgabala sakārtošana par kopējo summu 1,35 miljonu eiro. Līdzekļi konkursam tiek rasti no uzņēmuma Liepājas enerģija dividendēm. Mērķi tam ir vairāk, viens no tiem labiekārtot pilsētas vidi. Kā mēs zinām, tad bankas labprāt līdzfinansē māju atjaunošanu vai siltināšanu vai renovāciju, kā mēs to saucam, bet par pagalmiem tur jau nav tā pievienotā vērtība, tas iegūms kā no siltuma taupības. Un līdz ar to pašvaldība jau, nu, jau daudz gadus apakaļ definēja, kad ir jālīdzfinansē, jāpalīdz iedzīvotājiem dzīvokļu īpašniekiem realizēt pagalmu labiekārtošanu. Tāpat viens no svarīgiem aspektiem pagalmu labiekārtošanā ir tas, ka tādējādi tiek uzlabota operatīvo glābšanas un komunālo pakalpojumu dienestu piekļuvi pie ēkām. Kā informē Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu pārstāvis Jānis Pošeiko, pēdējo gadu laikā situācija ir uzlabojusies, taču joprojām esot gadījumi, kad glābējiem ir grūtības piekļūt piemēram pie degoša dzīvokļa. Galvenokārt tā ir cilvēku neapdomība. Mēs savas automašīnas liekam katrā brīvajā vietiņā, domādami tikai par to, lai mūsu kaimiņš ar savu vieglo mašīnu tiktu garām, bet nepadomājam par to, ka gan neatliekamajai medicīniskās palīdzības dienesta automašīna ir vajadzīga lielāka vieta, tā, lai pabrauktu garām, gan arī mūsu mašīnām, kas vidē ir 10 metrus garas. Viena lieta ir iebraukšana, otra lieta ir arī mūsu aprīkojuma izņemšana, un, teiksim, mūsu autokāpnei ir nepieciešama vēl lielāka vieta, jo mēs izbīdam šīs te saucamās kājas, lai autokāpne būtu stabila, un mēs varētu viņu izbīdīt un pielietot darbā. Tāpat liels problēmas šauras ieliņas un maz iekšpagalma sagāda atkrituma apsaimniekotājiem, kā informē uzņēmums vidas pakalpojumu grupa. Sākotnēji uzsākot darbu Liepājā atkrituma savākšana esot prasījusi daudz ilgāku laiku nekā ierasts, jo atkrituma savākšanas mašīnu vadītājiem nācies iemanīties izlavierēt ļoti šaurās vietās. Īpaši to apgrūti nevietā novietotas automašīnas. Mēs to saucam pa juvelieru darbu, jo nu, jābrauc tiešām uz centimetriem, diviem, pieciem lielāko tiesu. Un ja nemāk uz atpakaļ braukt, nu tad šitā darbā galīgi nav ko darīt.
Gan Jānis Pašaiko, gan Raivs Riežnieks atzīst, ka dažos gadījumos nāks arī iesaistīt policiju, kas palīdz, piemēram, sazināties ar kādas nevietā atstāts automašīnas vadītāju, lai viņš pārvieto savu spēkratu. Tāpat ļoti retos gadījumos nepieciešams izsaukt likumsargu, jo dienas transporta līdzeklis veicot kādu manevru ir apskādējis citas personas automašīnu. Līva Treimana, Aigars Brečēlis, Piķēvits, TV Kurzeme. Bišu koks jeb Doris koks ir senākais biškopības paņēmiens, kurš līdz šīm dienām praktiski nav saglabājies. Tajā senās dienās tika veidoti mākslīgi dobumi, saukti par dorēm. Tagad viens šāds koks ir arī Talsu pusēs Pāris mužā, un plašāk stāsta Talsu televīzijas kolēģi. Doris ir sens biškopības veids, kas senatnē zinātājiem ļāva iegūt medu. Liela izmēra kokos, visbiežāk tās bijušas tieši priedes. Un kā dziedam kādā šūpuļdziesmā, tēvs aizgāja bišu kāpti, tad tas ir tieši par Doris priedēm, jo Doris tika veidotas vairākus metrus virs zemes. Tās iegreba, ja pareizi sakot iedēja, augstas raudzes amatnieki, izveidojot tādus apstākļus, kas bitēm patīk. Doris ir bijušas ļoti, ļoti sen. Pirmās piezīmes vai pieraksti ir jau no laika, kad krušnešu laikiem, kad bijuši bišu kari, jau, tas jau Indriķa laikos. Un tā lēnām šo bišsaimniecību pārņēma arī meža īpašnieki. Toreiz tie bija baroni. Nu, tādas pārliecinošas liecības, teiksim, ar priekšā Valnam uzraksts ir 1856. Gads. Nu, tad, nu, tā, tas ir neapgāžams fakts. Bet tad tas aktīvais laiks laikam arī ir bijis. Lai meistars Dori varētu iedēt, ir jābūt ļoti vitālam kokam. Tam jābūt lielam, ar apkārtmēru vismaz 2,5 vai pat 3 metriem. Un tas nozīmē, ka priede jau ir vismaz 200 gadus veca. Kaplūzas Doras priede, kas nu atrodas Spāras muižas parkā, ir ar ļoti senu vēsturi un stāstu. Pēc liecībām Gunceniņš. Vispār laikam 82. 87. Gads, kad viņš apceļoja Kurzemi. Bija atradis šo priedi, nu kā, nu atrasti, protams, ka viņi jau sen tur bija vienīgi, viņš konstatēja un aprakstīja. Viņa ir bijusi 30 metrus augsta, ļoti liela augsta. 3,20 metri apkārtmērā. Šobrīd jau viņa ir sadēdējusi ar laiku zobu, jo mēs viņu atradām gulošu, izgāzušo. Tas interesantais fakts, ka viņa ļoti tuvu dzīvojamai mājai. Mēs, kad atradām kaplūzu māju vietu, tad liekas, ka jābūt bitēm mežā, bet arī toreiz nav baidījušies no šiem skaistiem kukaiņiem. Priede ir atceļojis no Kališa puses, no Vēža ezera piekrastes, no bijušajām kaplūzu mājām. Un arī šīm mājām ir vēsturisks stāsts, tur ir gan kara laiks, gan vācu laiks, tas ir viss, tur ir vēsture ir līdznāk. Bet viens no tādiem ievērojamākiem datumiem un gadu skaitļiem ir 1967. Gads, kad šajās mājās tika uzņemts filmas, latviešu filmas, kad Lietus un vējs itslogos, viens no fragmentiem. Tāds diezgan pikants fragments, labs. Kaplūzas priedē ir redzamas divas Doris, kas ir retums, jo parasti veidota viena. Savukārt slavenākā ir Kaziņu priede, kurā ir trīs Doris un tā apskatāma Ventspils Brīvdabas muzejā. Agris Āboliņš cer, ka šīs vēsturiskās vērtības tiks saglabātas un viņš aizvien turpina meklēt Doru kokus. Rakstīts ir, ka kādreiz tiešām Doris ir bijuši ļoti daudz un bitas, kā kukainis, kurš vēl nebija toreiz pieradināts, pats atrada šos labvēlīgos apstākļus, kur iedzīvoties. Nākošajā reizē, kad viņi tika apsaimniekot un medz izvākst, protams, ka palika kaut kāds iemesls atgriezties. Kaut kādi labvēlīgi apstākļi vai nu, kaut kas tāds, kas lai tur atkal būtu forši. Spāras muižas parkā ir vairāki vides objekti un nu tiem pievienojusies Doris priede, kas būs vēl viens izglītojošs punkts pastaigā pa parku. Baiva Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Tikmēr ka Auguru kultūras centrā šodien atklāta Mārtiņa Kļaviņa izstāde Tu esi manā sirdī. Mārtiņam jau daudzus gadus ir redzes problēmas, bet pirms 3 gadiem Jūrmalas neredzīgo biedrības uzmundrināts atsācis glaznošanu. Izstādē apkopotajos darbos attainotas pēc atmiņas glaznotas bērnībā un jaunībā redzētas dabas ainavas. Šajā izstādē ielūkojās arī Zemgales reģionālā televīzija.
Tukumnieks Mārtiņš Kļaviņš ar zīmešanu aizrāvies jau skolas laikā. Viņa skolotājs bijis gleznotājs Leonīds Āriņš, kurš gan daudz ko iemācījis, gan motivējis gleznot. Tad arī bijušas pirmās izstādes. Tagad Mārtiņš ir redzis invalīds, tomēr rehabilitētāji mudināts atsācis gleznot un šodien var lepoties ar savu pirmo personālu izstādi. Vairāk zīmēju pēc atmiņas, cik es iedomājos, mežs kāds ir, un bērs man patīk, un meži, koki, vai ne? Un pēc atmiņas, cik es ieraudzīju mežā visādīgs dabas skats, vai ne? Un to es tā arī pamazam sāku zīmēt. Daudziem dabas ainavām ir rudenīgas nokrāsas, tomēr tas neesot tāpēc, ka šīs gada laiks autoram būtu mīļākais, bet gan tāpēc, ka dzeltenīgos toņus vairadzīgajiem esot vieglāk saskatīt. Uz izliktajiem darbiem Mārtiņš skatās caur palielināmo stiklu, bet zīmējot izmanto īpašu palielināmo lampu. Stirnes, es personīgi zīmēju stirnes, atceros, viņai ir gara galva, lielas ausis, vai ne? Nu, un tā pakāpeniski, un to palielinājumā viss ir labi sanāk. Neraugoties to, ka glēzna autors ir pirmās grupas redzes invalīdes sīk, un viņa darbos ir daudz, un liels bijis Kauguru kultūras centra vadītājs izbrīns, kad ieraudzījusi, ko spēja paveikt cilvēks, kura acīm pasauli ar katru dienu rādās aizvien tumšāka. Jo šobrīd mēs visi dzīvojam tādā grūtā situācijā, mēs gaužamies un visa pasaule ir apjukusi. Un skatoties Mārtiņa darbos un zinot viņa dzīves stāstu, tas ir iedvesmas stāsts mums visiem nepadoties, darīt tālāk to, kas mums patīk, un plus vēl mīlēt mūsu Latviju. Viņš ir iekšā ļoti liela mīlestība pret savu zemi. Un tā, manuprāt, Mārtiņam palīdz, un es ceru, ka palīdzēs mums un tiem, kas nāks skatīties izstādi. Lai gan Covid ierobežojuma dēļ izstādes atklāšana notika ļoti šaurā lokā, Kauguru kultūras centrā līdz 17. novembrim tā būs pieejama arī apmeklētājiem, bet vēlāk apceļos Tukuma novada kultūras iestādes Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Pēc nelielas pauzes vēl laika prognoze, bet uzreiz pēc tam raidījums īs un konkrēti, kurā šoreiz runās par latgaliešu valodas statusu un saglabāšanu. Bet mēs skatītāji tiekamies pulksteni 21. nākamajās RTV ziņās. Uz tikšanos!